Svētā Ignācija pieredze, mūsu pieredze, vienota lūkšanā. Lūkšana ar Svēto Ignāciju no Loyolas. Dārgie Radio Marija klausītāji, aicinu jūs šajā svētdienas rīta stundā uz Svētā Ignācija meditāciju. Dievs mums dāvā pestīšanu un tiesības būt par viņa bērniem, lai viņš uzlūko žēlīgi savus mīļotos bērnus, lai dāvā mums patiesu brīvību un mantojumu mūžībā. Lūksim viņu. Katrs ar saviem vārdiem, žestiem vai dziļu klusumu. Noliksim malā visas nedēļas rūpes. Veltīsim šo laiku Kungam. Ieklausīsimies vārdos, ko Viņš mums ir sagatavojis. Ieklausīsimies sevī un savā sirdī. Sākumā atradīsim sev ērtu stāvokli. Noliksim acu priekšā kādu zīmi, kas atgādinātu par Kunga klātbūtni. Tā var būt svece, vai kāda mīļa svētbilde, vai krucifiks. Un ieklausīsimies Marka evaņģēlija vārdos. Jēzus izgājis no Tīras robežām, caur Sidonu nonāca pie Galilējas ezera, pāriedams Dekapolis apvidu. Un pie viņa atveda kurlmēmo un lūdza, lai viņš tam uzliek roku. Paņēmis to savrup no ļaudīm, Jēzus ielika savus pirkstus viņa ausīs un ar siekalām aizskāra viņa mēli. Un paskatījies uz debesīm, nopūtās un sacīja viņam, Efata, tas nozīmē atveries. Un tūdaļ atvērās viņa ausis un atraisījās viņa mēlis saišķis, un viņš varēja pareizi runāt. Jēzus viņiem pavēlēja nevienam par to nekā neteikt, bet jo vairāk viņš liedza, jo dedzīgāk viņi par to sludināja, un jo vairāk brīnījās sacīdami, viņš visu labu ir darījis, kurliem viņš dod dzirdi un mēmiem valodu. Tagad skaties, kā Jēzus izdziedina kurlmēmo, kā pieskarās viņa mēlei un ausīm ar siekalās samērcētiem pirkstiem.
Šajā meditācijā lūksim, lai Kungs dziedina mūsos to, kas slims. Lūksim, lai Kungs pieskarās mūsu sirdīm un tās atjauno. Vēro, kā cilvēki pavada pie Jēzus kurlmēmo un gaida, kā viņš rīkosies tāpat, kā katrā iepriekšējā izdziedināšanā. Tie lūdz, lai viņš uzliek rokas uz slimā. Šī aina parāda, cik viegli mēs pierodam pie agrākajām schēmām. Šeit vari redzēt, ka tajā vietā, kur nepieciešama īpaša Jēzus iejaukšanās, mums gribas domāt šauri, aprobežoti, ieciklējoties tikai uz Jēzus brīnumiem. Vai vari brīdi apstāties un padomāt, kā tu savā dzīvē ieciklējies uz Jēzus brīnumiem, cik ļoti tev tie ir svarīgi, varbūt pat brīžiem svarīgāki par vienkāršu būšanu kopā ar Jēzu, klusā mīlestības lūkšanā. Jēzus lauž schēmas, viņš iet tālāk, rāda, ka var būt arī savādāk, nekā redzam mēs. Viņš grib mūsos veidot jaunu domāšanu un mācīt darīt citādāk. Bet pirms tam viņš grib personīgu satikšanos ar mums, ar katru no mums, ar tevi, ar mani, ar viņu. Veids, kā mēs esam pieraduši domāt, nevienu reizi vien šo tikšanos ar Jēzu padara neiespējamu. Jēzus šo kurlmēmo pasauc malā. Citās situācijās viņš dara līdzīgi, kā piemērs tam ir reizes, kad viņš paņem sev līdzi apustuļus, un tad runā ar viņiem par svarīgām lietām, skaidro kaut ko ļoti svarīgu. Vai arī tu esi juties līdzīgi kā apustulis, kas ir paņemts līdzi savrupu? Lai dzirdētu, ko tieši tev Jēzus vēlas pateikt.
kā tu esi bijis kopā ar viņu šajā sarunā, kā klausījies, kā uztvēris viņa svarīgo sacīto domu. Arī šodien, šajā meditācijā, tu vari palūkoties uz to svarīgo, ko tev vēlas pateikt Jēzus, jo arī tu esi pasaukts sānis. Un šis laiks, šis meditācijas brīdis, ir ļoti personīgs tavs un Jēzus satikšanās laiks. Jēzum ar kurlmēmu ir ļoti personīga saruna. Un arī žesti, ko Jēzus veic attiecībā pret šo cilvēku, ir ļoti dziļi personīgi. Varbūt kādreiz esot līdzīgā situācijā, tieši tāpat arī tu tiec pasaukts malā. Lai brīdī, kad tevī notiks pārmaiņas, uz tevi netiktu vērsti lieki skati. Ievēro, ka Jēzus atļaujās šo kurlmēmo uzrunāt ar tādiem žestiem, kādus ikdienišķā situācijā viņš neizmantotu. Paņēmis to savrupu no ļaudīm, Jēzus ielika savus pirkstus viņa ausīs un ar siekalām aizskāra viņa mēli un paskatījies uz debesīm nopūtās un sacīja viņam efata, tas nozīmē atveries. Jēzus ilgojās pēc šādiem izņēmumiem, pēc šādas personīgas tikšanās ar cilvēku. Sajūti ticību, paļāvību un tuvību šajā cilvēka un Mesijas tikšanās momentā. Iztēlojies, ka tu esi šis kurlmēmais, un ka tas, kas notiek, notiek ar tevi. Mēģini ielaist Jēzu tajās savas dzīves sfērās, kuras priekš citiem ir slēgtas. Uzticies Jēzum. Viņš gaida tavu piekrišanu, lai tas, kas tevī ir slims, kļūtu vesels.
Jēzus uzrunā konkrētos slimā cilvēka orgānus, aicinot tos uz dzīvi un pareizu funkcionēšanu. To, kas ir nobloķēts, Jēzus atver. To, kas nedarbojās, Jēzus iedarbina. Cik daudz tu pats, pati jau ieraudzīji, sadzirdēji un saprati šīs meditācijas laikā? Pirms tam tu to nespēji ne saprast, ne nosaukt, bet tagad to redzi. Tā ir zīme tam, ko Jēzus ar tevi dara izdziedināšanas procesā. Un tāpat arī zīme tam, ka esi viņa rokās. Arī pēc labas grēksūdzes nevienmēr vari teikt, ka nu jau esi ideāls. Bet vari atzīt, ka esi Jēzus rokās. Ieklausies Dieva balsī, jo īpaši klausies tajā, ko vēl nesaproti. Lūdz lielāku paļāvību, lai patiesi sadzirdētu, ko Mesija grib tev pateikt. Vari lūgt arī dziedināšanu. Teic mana dvēsele kungu, viņš uzticību sargā uz mūžiem, nes taisnību apspiestajiem, dod izsalkušajiem maizi. Kungs brīvus dara važās iekaltos, kungs atdod aklajiem gaismu, kungs paceļ nomāktos. Kungs mīl taisnīgos, kungs sargā svešiniekus. Viņš atbalsta bāreņus un atraitnes, bet izjauc grēcinieku ceļu. Kungs valdīs mūžīgi. Tāpēc teic mana dvēsele kungu. Jēzus viņiem pavēlēja nevienam par to nekā neteikt, bet jo vairāk viņš liedza, jo dedzīgāk viņi par to sludināja, un jo vairāk brīnījās. Jēzus aizliedz runāt par to, ko ir paveicis. Tas ir tāpēc, ka lietām, kuras ir notikušas, vajag nostāvēties. Varbūt arī
ir tā, ka ne visiem vajag teikt. Jo ir lietas, apgaismības, atklāsmes, kurām vispirms ir, ja tā varētu teikt, jāiegulstas mūsu dzīvē, jāsāk mūsos darboties, lai tās nepaliek tikai virspusē. Bet ir vēl viens iemesls, kura dēļ nevajag runāt bez laika. Jo tā ir teicis pats Jēzus. Tāda ir Dieva griba, lai par to šobrīd klusējam. Tomēr kā toreiz, tā arī šodien ir cilvēki, kas ir līdzās mūsu brīnumiem un savā augstprātībā pieļauj, ka viņi ir gudrāki par Dievu. Nevienmēr liela runāšana nāk no sirds. Nevienmēr tas nāk no Dieva. Tāpēc katrai runai ir jābūt apdomātai Dieva priekšā. Nevienmēr arī par pašu Dievu ir jārunā. Daudzās mājās valda liela nepatika pret Dievu, pret Dieva darbiem. Reizēm cilvēks ir pārcentīgs šajos jautājumos, bet Jēzus māca būt pazemīgiem, klusiem un pieņemošiem. Jēzus viņiem pavēlēja nevienam par to nekā neteikt. Vai nav tā, ka arī tev gribas būt reizēm par Jēzus advokātu un parādīt citiem, ka zini lietas labāk? Pat par Dievu, ka pazīsti pasauli labāk par radītāju. Bet Dievam nevajag advokātu. Viņš vēlas, lai mēs būtu paklausīgi un ietu viņa pēdās. Cilvēks, kurš spēja klusēt, īstajā stundā mācēs arī runāt. Klusēšana ir daudz grūtāka nekā runāšana. Mēģini tagad atsaukt atmiņā sarunas, kurās piedalījies un kurās pateici par daudz, jo neieklausījies Dievā.
Meditācija ir laiks, kurā mācies runāt un arī šķīstīt savu valodu. Bet es jums saku par ikatru veltīgu vārdu, ko cilvēki runās, tiem būs jāatbild tiesas dienā. Jo pēc saviem vārdiem tu tiksi taisnots, un pēc saviem vārdiem tu tiksi pazudināts. Parunājies tagad ar Jēzu kā draugs ar draugu par to, ko saprati šajā meditācijā, kas tevi uzrunāja, kas likās svarīgs, bet kas bija vēl par grūtu. Mūsu, kas esi debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai atnāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna. Āmen. Kopā ar jums bija Eukaristiskā Jēzus kongregācijas māsa Brigita. Svētā Ignācija pieredze, mūsu pieredze, vienota lūkšanā. Lūkšana ar Svēto Ignāciju no Loyolas.